Kāds Madonai ir bijis pagājušais gads? Gribētu vērtēt pagājušo gadu kā labu, pietiekami aktīvu un radošu, jo pagājušais gads bija Madonas apaļas jubilejas, 90 gadu svinību gads, un Madona novads, Madona, viņa ir, teiksim, bagāta ar mūsu kultūras darbiniekiem, pārdarbības kolektīviem, ar dažādām, teiksim, radošām personībām. Nu, viss tas rezultējās ļoti skaistos svētkos un svētkos gada garumā. Nu, tas, kas attiecas uz pašvaldības darbu, bija arī izdarīts labas, arī nebijušas lietas. Te varētu pieminēt sociālā jomā nebijušu lietu. Mēs rekonstruējām ēku Mārcienā, 60 nedaudz vairāk vietām pansionātam. Un tas faktiski ir gan atbalsts veco ļaužu aprūpē, gan arī, zinām, mērā iespēja attīstīties Madonas slimnīcai. Pieslēdzām slimnīcu pagājušajā gadā pie centralizētās siltuma apgādes, it kā varētu teikt tāds sīkums, bet tomēr attālums bija pietiekami liels no tehniskā, teiksim, izbūves viedokļa, bet pats galvenais, ka Madonas siltumtīkliem parādījās viens pamatīgs klients ar naudas plūsmu, kas faktiski palīdz uzņēmumam palielinot ražošanas apjomu, saglabāt esošo tarifu maksimāli ilgi, jo tā politika mums ir jau vairākus gadus, 7-8, kad tiek slēgti jauni klienti klāt, tai pašā laikā tiek siltinātas ēkas, tiek tērēts mazāks siltumpatēriņš, bet šis saražotais apjoms nekrītas pat nedaudz pieaug, kas dod iespēju noturēt siltumu tarifu vēsturiskajās, man liekas, 6-7 gadu atpakaļ stiprinātajās cenās. Ir jau vairāk nekā pusotru gadu gatavots projekts, un šajā gadā viņš realizēsies. Tas ir lauku ceļu sakārtošanas programma, tas ir Eiropas struktūra fondu ERA finansējums. Mums ir skaidri nodefinēti kritēriji un atbilstoši šiem kritērijiem izraudzīti konkrēti ceļi uz, teiksim, uzņēmēja darbības un lauku uzņēmēja darbības atbalsta orientēšanu. Un šajā gadā investīcija, kas ir vairāk nekā 3 miljoni eiro, sāks realizēties. Tie būs katrā teritorijā, katrā pagastā redzami, jūtami darbi. Vai kādas vērā ņemamas pārmaiņas skars ar izglītības jomu Madonas novadā? Madonas novadā, tāpat kā visā valstī, būs būtiskas pārmaiņas. Šajā gadā un nākošajos gados šīs pārmaiņas visvairāk skars Madonu, jo Madonā doma ir pieņēmusi lēmumu veidot būtisku izglītības reorganizāciju, proti pirmā un otrā vidusskola tiks reorganizējot apvienota, izveidot Madonas pilsētas vidusskola, un valsts ģimnāzija iegūs savu mājvietu skolas ielā 10, tagadējā otrās vidusskolas sēkā. Paralēli tam būs Eiropas struktūra fondu finansējums šim projektam 4 miljoni eiro kopsumā. Un faktiski pašlaik notiek intensīvs darbs pie projektu, tehnisko projektu izstrādes, pie tehnoloģiju apzināšanas iegādēji. Un es domāju, šīs reorganizācijas ietvaros un šo investīciju ietvaros mūsu skolas Madonā
Madonas skolas, vidusskola, gimnāzija būs ļoti augstā konkurētspējīgā līmenī. Vai var mainīties liktenis kādai no laukskoliņām? Jāsaka tā, ka viss atkarīgs no piepildījuma, no bērnu skaita. Pašlaik statistika rāda, ka ir problēmas ar atsevišķu skolu piepildījumu, ar klašu komplektāciju, ar apvienotajām klasēm. Šai virzienā nevar iepriecināt, darbs būs jāturpina. Šis gads iezīmējas ar tādu varbūt pagrieziena punktu Smeceres sila sporta bāzes attīstībā. Mēs plānojam izveidot šo sporta bāzi kā biatlonam A kategorija atbilstošu, kur var rīkot visaugstākā līmeņa sacensības, pasaules līmeņa sacensības, ir piešķirts no Saeimas puses apstiprināt investīcija šajā gadā 600 tūkstoši ar turpinājumu nākošajos gados, ar kopā pašvaldības līdzfinansējumu, es domāju, 680 tūkstoši tiks ieguldīti un 3-4 gados, es domāju, šo mērķi mēs arī sasniegsim. Pašlaik arī notiek darbs pie tātad biznesa, pie uzņēmēja piesaistes, lai realizētu Madonā jau daudz gadu desmit slolotu ideju par pelbaseina izbūvi. Un pašlaik iet runa ne tikai par pelbaseinu, bet par plašāku atpūtas rekreācijas kompleksa izveidošanu, bet tas ir pašlaik aprēķina un saruna formātā. Par estrādi, par šo sāpīgo jautājumu estrādi? Nu, estrāde, jā, estrāde ir objekts, jeb infrastruktūra, kura mums ir jāsakārto. Un šeit ir jāizdiskutē līdz galam un jāsaprot mūsu ambīciju šobrīd. Ja faktiski jānovienojas par mūsu ambīciju. Šobrīd mēs esam faktiski runājuši, diskutējuši un redzam, ka Madona var iezīmēties ar lielu vasaras pasākumu organizēšanai piemērotu kompleksu, kas būtu šobrīd mēs esam iecerējuši kā lielāko valstī, jo koncertzāles ir vairākas valstī, bet tieši vasaras pasākumu, kur zem jumta būtu gan skatītāji, gan arī mākslinieki, ir tikai dažas. Jā, Jūrmalā, Zintaru koncertzāle, un tas laikam arī ir viss. Jā, viss pārējais ir tradicionālais estrādes formāts. Un es domāju, ka varētu mēs ķerties pie tā, ka sakārtojam šo esošo estrādi un tad šo vasaras amfiteātri lielo estrādi, kur būtu 4-5 tūkstoši iespējams sapulcināt skatītāju, tad lai izstrādājam un mērtiecīgi ejam uz šī projekta realizēšanu. Pagājušajā gadā bija tāds labs, varētu teikt, arī zinām mērā pozitīvs pārsteigums. Latvijas ārstu biedrība Madonai piešķīra medicīnas gada balvu Madonas novadam. Un pēc vērtēšanas kritērijiem tiek vērtēts ne tikai medicīnas aprūpes pakalpojums, tā pieejamība, bet arī plašāka dzīves vide, sporta aktivitāšu iespējas, veselīga dzīvesveida iespējas, pārtika, ūdens apgāde un tā tālāk. Un tas lielā mērā ir pārsvarā pašvaldības atbildības lauciņš vai lauciņi, kas tika vērtēti. Tas, kas mums droši vien iztrūkst, kā jau arī daudz vieta Latvijā, tas ir ienākumu darba vietu uzņēmējdarbības joma.
Nu, un šeit arī mēs, kā saka, nesēžam rokas klēpī salikuši, ir nu, vairāk gadu garumā iestrādes, un šajā gadā, 2017-18. Gada sākumā, tas rezultēsies ar vairāku uzņēmumu ienākšanu, būvniecību Madonā, konkrēti šogad varam runāt par divām, kas dos vismaz 50-60 darba vietas ar daudz miljonu ieguldījumiem. 16. Gadā Madona var labāk ir atbalstītas 17 idejas no 29 iesniegtām un ir tā rezultātā izveidot 12 jauni uzņēmumi. Šī programma faktiski ir orientēta uz to, lai iedrošinātu, lai atbalstītu un lai cilvēki mēģinātu savas spējas uzņēmēja darbībā. Un jāsaka, ka ir ļoti veiksmīgi piemēri, kur no ģimenes uzņēmuma, no biznesa aktivitātes, kur strādā tikai ģimene un kur strādā daži cilvēki, izveidojas uzņēmumi, kuri jau sāk dot darbu 3, 5, 7 darba ņēmējiem. Šajā sakarā tiek realizēts arī kāds īpašs projekts ar bijušo tipogrāfijas ēku. Jā, tieši tā, jo pašlaik biznesa inkubators atrodas Blaumaņa ielā 3, tās ir tāda pagaidu mājvieta, un bijušās tipogrāfijas ēkā ir plānots realizēt projektu, kur izveidot vietu, kur būs gan biznesa inkubators, gan uzņēmēja darbību atbalstošās institūcijas un speciālisti atradīsies, gan arī būs vieta, kur uzņēmējiem, kuriem ir nepieciešamas šīs telpas ražošanai, biznesa uzsākšanai, būs šeit sakoncentrētas, veidosies tā neliela teiksim, jauno uzņēmēju biznesa iesācēju un arī to, kas atbalsta uzņēmēju darbības attīstību. Tāda saliņa, burziņš, kur tiekoties, kontaktējot un šķeļot idejas, mēs ceram, ka viņas arī dzen radīsies. Aktivitāte ir manuprāt, diezgan tāda laba iezīme Madonas novadā ne tikai pašvaldības darbos, bet jau īpaši iedzīvotāju pusē, kur gan sabiedriskās organizācijas, gan individuāli, gan uzņēmēji, gan uzņēmēji kopas ir aktīvi strādājuši, lai realizētu labas lietas, idejas, piesaistītu finansējumu, attīstītu uzņēmēju darbību. Nu, Jā, es gribu cerēt, pat man nav jācer, es zinu, ka 2017. Kas pēc horoskopa zīmes, tā runā esot gaiļa gads, jā, nu viņš Madonas novadam ar šo simbolu mūsu ģērbonīm noteikti būs gan aktīvs, gan veiksmīgs, un tam jau arī ir pilnīgi skaidrs pamatojums no investīciju viedokļa. Būs lielās naudas plūsmas Eiropas struktūra fondos un es domāju, ka gan uzņēmēju pusē, gan arī pašvaldības pusē pilnīgi noteikti būs daudz gan darba, gan aktivitāšu, gan es domāju arī labi rezultāti, ko mēs sasniegsim visi kopā strādājot.